Dargie draugi, mīļie tēti, opīši, krustēvi, mammas, vecmāmiņas, bērni, draugi, sveiciens jums visiem šajā brīnišķīgajā dienā, un šodien šī brīnišķīgā diena saucas Tēvu diena. Labdien arī no manis. Mīļi sveicieni gan tiem, kam šī ir pirmā tēva diena, gan arī tiem, kam jau pēc kārtas vairāk. Varbūt uzreiz var pacelt roku, kas piedalās vairāk nekā par vienu reizi. Aplūzi! Un kur ir piedalījušies visas 11 reizes tēvu dienā, ko organizācija mamām un tētiem? Pieredzējuši tēti, brīnišķīgi! Un arī viss orķestrs, es teikšu tā, Latvijas Republikas Zemesardzes orķestrs jau 11. Reizi pavada mūsu tēvdienas gājienu svinīgajā ceremonijā, piešķirtam svētku sajūtu un sirsnīgs paldies jums, orķestri, un